Apsūdzētais sacīts par vainīgu par to, ka no 2013. Gada aprīļa līdz 2014. Gada aprīlim apzināti inficēja savu draudzeni ar cilvēku imundeficīta sindromu. Rīgas pilsētas tiesa apsūdzēto atzina par vainīgu un piespieda sabiedrisko darbu 90 stundas. Tātad apsūdzētais, būdams inficēts ar HIV, ar savu pārakstu bija apliecinājis, ka ir informēts un iepazīstināts ar inficētas personas tiesībām un pienākumiem, un kā apņemas to arī ievērot, bet neskatoties uz to, viņš par inficēšanos ar HIV nebrīdināja savu draudzeni, ar kuru vairākkārt stājās dzimumattiecībās, nelietojot nepieciešamos kontracepcijas līdzekļus. Un apsūdzētā rīcības rezultātā arī šī cietusī persona inficējās ar HIV vīrusu. Tiesa cietušās pieteikto morālā kaitējuma kompensāciju apmierināja daļēji. Apsūdzētajiem būs jāmaksā cietušajai 50 tūkstoši eiro, prasītos 135 tūkstošu vietā. Apsūdzētais savu rīcību nožēlojis sarakstē ar cietušo. Šī motivācija, ko viņš pats ir motivējis tiesasēžu gaitā, ir tā kā aiz mīlestības pret šo personu, ka viņš viņu tā kā negribējis arī pazaudēt. Rīgas Pārdaugavas prokuratūras prokurori tiesas debatēs lūdzu piemērot apsūdzētajiem brīvības atņemšanu, nosakot to nosacīt, tāpēc prokurori pēc iepazīšanās ar pilnu tiesas spriedumu lems par tā pārsūdzību. Savukārt lietas tiesnesi komentārus solīs sniegt tikai pēc pilnas sprieduma sagatavošanas. Šāda krimināla lieta Latvijā ir pirmā ar notiesājošu spriedumu. HIV atbalsta centra dialogs pārstāve notikušo vērtē kā traģisku notikumu, kurš varēja nebūt. Šis gadījums labi pierāda to, ka tāda paļaušanās uz to, ka arī otrs cilvēks būs atbildīgs, nenoved pie labiem rezultātiem. Es aicinu katru domāt pašam par sevi pirmām kārtām, un ja katrs par sevi domās, tad iznāks, ka abi divi būs atbildīgi. Sēja atgādina, ka Latvijā ir plašas iespējas pārbaudīties bez maksas un pozitīva rezultāta gadījumā uzreiz sākt ārstēšanu, neslēt inficēšanos un par to informēt gan mediķus, gan partneri. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.